Nākamo mežu. Nu, vat. Un tad vēl ir tāda aramzemīte pie bērza šitās malas, jā. Vai nu aramzemīte, vai ir apstādāms gabals? Jā. Tā, izdomā. Vai arī mīnus, vai arī... Jā, va? Jā. Tā. Esam te, kur mums te kas vēl varētu par ko liecināt. Tas ir tā. Vajadzēs aiziet līdz peku. Reku, ir te grāvis. Aiziet, viņš aiziet līdz šitajienai. Viņš aiziet te līdz šajienai. Mēs tagad griežamies un ejam tur. Jā. Tā vajadzētu būt arī jā. Mēs davās sēdās, tā kā tu labās mazās uz skolīšas lietas. Mātēs cilvēks. Te jau riktīgi stiprs ir. Kāds šodien atstājusi bija, ne? Jā. Tad viņš tomēr iet pa grāvi, ne, jā? Nu, mēs varam aiziet tur līdz tam stūrim. Nu, nu, vēl pār grāvi, nu, ķepaksim, jā.
Oh, es vēl kaut kas nāks kā. Mēs vēl kā netiksim. Mēs netiksim tā. Bet reku, mēs esam te. Un te tas mazais gabaliņš, kas aiziet tur uz tam grāviņu. Jā, kur mēs esam? Šita. Šita. Mhm. Redzi? Jā, tur arī grāvis aiziet. Tur grāvis, un pēc tam viņš pagriežās. Jā, jā, jā. Vai šita te? Nu jā, nu jā. Un te mēs aiziem apakaļ uz ceļu. Jā, jā, jā. Tad šitas ir pa grāvju vidu kaut kur iet, jā? Un tā ir, jā. Parasti, jā. Parasti viņa tā tais. Jā. Un reik kā te bebris izvēršies. Es tādā kā, vienam būs krasts un visā upītējā, otram nekā, jā. Tur ir tādā, kad ir bijāt Ugh, pasties uz šito ķetnu, kas tas tāds ir? Izskatās, ka tas ir vienkārši liels sums no kaimiņiem. Pēc bārta baskara vēl izskatās. Kaut kas tam līdzīgs. Viņš vēl bišķi pakuss ir. Nē. Nē, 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 tur. Nāc apakaļ. Nāc. Nāc, nāc. Nāc, nāc. Nāc, nāc. Nāc, nāc. Nāc, nāc. Nāc, nāc. Nāc jūs šeit, šito pusi. Nāc. Jā, bebra darbnīca visu esam uzskrējis. Nu tā, viņš te, te viņš vispār nav, te viņš būtiski tā pastasējies, vai ne? Bet viņš nav stādīts, vai ir? Nē, šitas nav stādīts. Nē, tas pēc zabīgi izskatās, jā. Viņš aplaudis. Bet pasties, te bērs diezgan daudz, viņi varētu parastināt un būtu birzīti. Jā. Jā, nu jā, jā, es tīrēju, un tad jau dzirdzi arī izveidotos. Jā, malkas ir vai cik. No tajiem retinātajiem var dabūt. Kaut kas vēl arī sanāk, jā, jo retinēja tos lokākos pielākos. Nu jā. Nu, skaidri.
no šitās vietas. Jābūt tieši par taisnību. Tā līnija savieno grāvi, to pupici un to grāvi. Šitā vieta un tā vieta vienkārši taisnā līnijā. Nu jā. Bet tur nav nekāda ielas vieta, vienkārši taisnība. Jā, jau uz līkumiem parasti pupici. Jā. Vasarā brūciņi. Nu, tas mēs pamēģinām paši neskraidījām. Nu, bijāt meža bērni, jā? Vieta ir ērtas. Jā. Lopis interesantāk daudzīties kariņā. Jā. Tu tāds stūrītās, tu zināt, tu daudz akmeņu. Nu, tādā augstā. Vēl dienu pēc, ka te bija ne tikai pļavas. Te arī kartupeļi bija. Tāda reize. Nav par akšanu līdz nelabumam. Nav par mēs tu šeit pie kartupeļiem? Nē, tu te nē. Tur sākumā. Un otrs, skatoties kāda vasara, vasarā šeit ir viss sauss. Jā. Tas ir tagad sakrājies, jā. Bet vispār bija žena, ja tās vasaras ir pārāk sauss. Un tā katrs mitrumiņš ir svarīgs. Jā. Tas ir arī kādi bērni. Pastāvēt no turienes. Mums nekad nav noticis, šitādi noticis šodien. Pēdējā ciemiņa droši sabrāk tieši cēmiņu. Jā, tu pasaļot. Jā. Baigais daudz. Tas teicu, ko pasēja visu šito te graudu. Tu ir palikusi kaut kādu cēmi. Un pļāvēs pagājuši gadu neizpļāva. Jo viņš mēģināja, viņš uzbrauca virsū kaut kādam cēmam, salauza kaut ko tur. Tad man vajadzēja maksāt par to labošanu. Tas ir parasti pļāva,
arī kuri mums speciālā tā tehnika, kur varēja arī šito. Kā pat rīt pagājušajā vasarā roku bija savālis. Ak, tā. Es ar to man mācās ņemt citu pļāvēju, ka tam nebija pareizā tehnika. A, tas jā. Es domāju, ka viņš var, bet viņš nevarēja. Un tā viņš izgrūdās virsū kaut kam. Un te jau nelīdzēm tā malu, jā. Es nezinu, man jau nav ne jāsas no tiem lielajiem pļāvējiem. Šitā augstu to vai pasaulē. Nu jā, viņam pasam jāskatās. Šogad, ja viņi šogad nenāpļauts, viņš gadā izauk par 60 centimetru. Jā, jā, jā. Pavasāri, vai pārgados gāju. Viņam bija tas profesionālais trimers. Un tāpēc tam mēs vācam visu to žegaru skaudzēs. Ja gribu atļaut to, ka neatāk, viņam vajag dzīvēt ar mēnesi. Tad viņam tā neatāk, tik reženi. Nu kā tā plēkuma vēlēs. Tas bija vajadzēt? Protams, tikai laiks ir, tad var atļaut, protams. Un tā tad bija, ne? Jā, tā. Protams, tā viņa rinda. Ar tiem zeltumajiem krūtumajiem bantīkiem. Jā, tā kā manā lai nevar jāuz. Tā pār krūmu un krūtnāla. Mēs varam izdevāt, ko mēs kaut ko nostargāt. Jo te jau ir līdz... Līdz degunam tā zāle. Nu, labi, ka tā jau patīkties tā. Viņš var būt tās rakstumies. Un bija tā doma. Un kāds ir soliņas un galviņas. Es domāju tā sāpumā. Un pa feriņu sauks. Un tad būs. Varēja kaut ko iepīties. Bet mums likā visumā jau jāliek līdz pašiem bērģiem tādā gadījumā kaut ko. Nezinu, man liekas, vai tie ceriņi ir īstajā vietā, tā es varētu arī varbūt pat pārstādīt. Bet nu jā, nu tad tie medzinieki kā braucā, tāpēc jau tūkiem ir jāvāli. Jā, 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 Reku arī trīs pāznieki, šitie te viss ievada. Reku, šitas kabels ir tā, ir tā māja. Nu, rozetēja iespēja. Un tur skapī ir, šitas skapī bija, ja? Drošinātāji. Jā. Drošinātāji. Nu, tas aiziet uz... A mums vajadzēja tagad izslēgt drošinātājs mājiņai. Tas vēl nav pilnīgi pieslēgts. Nu jā, tas ir nu, ko tiešo atnāk, tas resnais kabels atnāk. Tas tur ir. Rezervi tur ir. Kabeļi visi jauni. Tētis tur visi iet pa zemi, nekas pa gaisu neiet. Jā, drošas sistēmas. Jā. Nu, tā, jā. Tad tur vēl var te uztaisīt nelielu fabriku, jā, tie viņi. Principā, nu, cik ir tur vienīgais, vajag paskatīties, cik tur ievadā. Bet, nu, pat ar, ja tur ir pat 16 ampēri, jā, nu, tas ir liels jaudas, tos, jo trīs fāzes, jā, kopsumā, kas tur mums tur sanāk, jā, tur 40, cik tur tie ampēri, jā, nu, tas baigie kilovati ir. Mums tā doma varbūt tā temperatūra iztaisīt, Nu, redzēt, ka viņš mācis puses viņš tu neiedarās. Šitas tagad moderns tā ir ciet, jā? Tas ir, jā, nu tur ir tā, ka nevar atrast to mazo atslēgt, tad var šito pāruri. Jā, jā. Tā var tikai to buciņu nomināt. Nu jā, jo šito te var pataisīt. Jā, jā, jā. Jā, tas ir tā, viņš ir. Nu jā. Jauki. Nu, un Aldis rīt arī var, jā? Ja viņš nevarēs, es nezinu. Viņam ir jāvar. Viņš nedrīkst nevarēt. Bet viņš jau teiks, ka varēs, jā? Vai viņš atkal kaut ko kurbulē? Nē, nu kā, nu viņam ir tā, ka viņš vispār nedrīkst nekur iziet ārā, jā? Bet viņam ir jāvar būt. Tā kā... Vai viņš nemaz nedomā nevarēt? Viņš nekad nevar savādāk. Nu jā, nu. Viņam plāns B nav paredzēts. Jā. Nu, tā kā tā, jā.
Labi, nu tad esam, jūs esat formālo daļu veikuši. No. No. Visi turīši ir skaidri. Tur es nekad nebija bijusi, kur mēs izteikājām. Arī palikuši tur tas uzbārums? Nē, nē, tikai viens tas turī, mēs vienu pupicu atradām. Un šito te. Ot šito pupicu mēs atradām. Teorētiski jābūt ir arī šita 91. Kupicai. Šajā stūrī, nu, tādām paaugstinājumam, tā kā tur jā. Tas. To, bet nu, šito mēs atradām, šito. Nu, šeit mēs neko neatradām. A, tur arī nav jābūt, tāpēc, ka rekur ir zvaigznē. Tas nozīmē, ka... Nu, bet divi tas vietas ir vajadzēja būt. Tas ir grāvā. Nē, tas nav tas. Jā? Labi. Var cekot, bet koordinātas ir pilnīgi visiem šitiem punktiem. Tad viņam jābūt tādiem aplīšiem, bumbulīšiem. Nu, vai, piemēram, šitie 85. Arī nav pat bumbulīša. Jā, bet koordināte ir. Katram punktam ir koordināte. Reku. Wow, garumu, platumu, grādu. Jā, bet tie grādi ir arī tajā zemes ierīcības plānā ir. Jā, un tad kaut kādu papīru jūs teicāt, man dosiet līdzi, ja? Šito. Jā, jāvēt. Nu, bet vienkārši jā, ka ir šitas te, ka mēs visos šitajos punktos esam bijuši. Tad šito nopačējuši, ja? A, šitas jau nopačējā. Es vēlreiz nopačēju. Vai zinu, ko šodien darīju? Tā, labi. Šita vēl arī ir dažu punktu koordinātas pierakstīja roku klāt. Aizsnībā. O, oh, tas vispār roku darbs. Nē, bet viņš šitas viss ir, a? Varēja es vienkārši... Šito. Nē, tas ir jau jā. Jo šitas ir pēc Latvijas, tās ir Latvijas koordinātas. Jā. Bet ir starptautiskās koordinātas, un tad tur ir šeit, tajā mājas lapā, ir koordinātu kalkulātors. Un ir, kad ievada šitās koordinātas iekšā, bet šitās. Viņš pārēķina uz starptautiskajām, uz šitām koordinātām, un te ir parādīt uz kartes, un tad viņš arī parāda uz kartes. Mm-hmm. Viņš pats izveido šo punktu, viņš ielecina iekšā. A, kas tā pamāc? Kā viņš saucās? Neo Geo. Neo Geo, ja? Neo Geo. Tu vēl būtu rakstīts, ne? Kaut kur? Nē, es jau te jau... Uzrakstus, tas ir pilns pārāk. Tu taču atstāvi, Neo Geo, kurcēl tam svītra bija kartes. A, man nav raksta. Apakšlapa kartes, Neo Geo, nu atceries. Nebūs. Nu labi, var ieiet internetā, tur nav problēma pa e-pastu. Nu tad, lai atgriežās šīs zemītes vienotā vecumā, pēc iespējas jaunā. Jā. Rīnā, kukstens. Vienos, jā. No vieniem uz vieniem. No. Jā. Satikšanās vietas. Ar tiem vieniem arī savienosim šo zemītes. No. Viz rītiņām. Labi.